Re, viss ēters ir te! Domājot par praktisku palīdzību kolēģiem Ukrainā, kuri cīnās par savas valsts piederīgo dzīvībām un ievainoto karavīru dzīvību glābšanu, Fonds Paula Stradiņa Klīniskās universitātes slimnīcas attīstības biedrība atver kontu, kurā saziedotie līdzekļi tiks novirzīti Ukrainas brīvības cīņās cietušo ārstniecībai un rehabilitācijai. Uz sarunu šorīt mēs esam aicinājuši Stradiņa slimnīcas zinātniskā institūta vadītāja profesoru Dainu Krieviņu. Labrīt. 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 Vispirms gribēju jautāt, kadri, ko mēs praktiski jau nedēļas garumā redzam reportāžās no Ukrainas, no dažādām pilsētām, tie ir biedējoši, tie ir šausminoši kadri. Es domāju, kā jūtas mediķi, ārsti, medmāsi tajā brīdī, kad viņi redz tur notiekošo? Es domāju, ka tas ir ļoti emocionāli. Domāju, ka katrs mediķis, kas skatās šos kadrus, izprot daudz vairāk, kas ir aiz šiem kadriem. Un mēs varbūt sēžam arī šorīt siltā studijā, un katrs mājās sēž omulīgā atmosfērā, bet tajā pašā laikā mēs zinām, ka miljoniem cilvēku slēpjās pazemē, un daudz no viņiem ir cietuši. Un arī šīs kaujas, ko mēs redzam, mēs zinām, ka aiz katrs no šīm kaujām ir ne tikai bojā gājušie, kas ir ļoti bēdīgi, bet ir arī ļoti daudz cietušie. Un tie ir gan fiziski cietušie, gan emocionāli cietušie, un arī tāpēc mediķi solidarizējās, lai šo atbalstu Ukrainai sniegtu. Vakar, tāds emocionāli graujoši bija video rullīts, kas arī bija izplatīts no slimnīcas, kur maza meitenīte savainota. Ārsts mēģināja viņu reanimēt, centās, diemžēl neizdevās meitenīte gāja bojā no gūtajiem ievainojumiem, un šobrīd upuru jau ir daudz. Mediķiem pašiem ir ļoti emocionāli, jo mēs cīnāmies ikdienā ar slimībām, ar dažādu slimību ārstēšanu, bet redzot īpaši šos bērnus un jauniešus, kas iet bojā šādā bezjēdzīgā karā, tas emocionāli mediķiem ir ārkārtīgi grūti. Jā, un Latvijas mediķi ir gatavi pirmajās rindās sniegt palīdzību Ukrainas karā cietušo ārstēšanai. Kādu uzdevumu slimnīca, teiksim, ar šo iniciatīvu ir izvirzījusi? Kāds tas plāns varētu būt, lai palīdzētu Ukrainā cietušajiem? Faktiski slimnīca kopā ar attīstības biedrību lēma šo palīdzību koordinēt, kas ir konkrēti domāt medicīnai, jo liekas, ka Latvijas iedzīvotāji sen nav bijuši tik vienoti kādā jautājumā, kā patreiz Ukrainas atbalstam, un mēs lēmām, ka arī vajadzētu mērtiecīgi tieši medicīniskai atbalstītāji, un tas šī atbalsts nav domāts mediķiem, bet tieši cilvēkiem, kuri cietuši šajā karā. Un mēs zinām, ka tas ir pirmais etaps, ko mēs redzam patreiz, kas ir vajadzīgs uz vietas, ko Ukraina pat, zinām, mērā spēja nodrošināt, bet līdz ar bēgļiem, līdz ar šo cietušo tālāko ārstēšanu būs noteikti vajadzīga līdzekļi un palīdzība šim procesam. Arī pacienta tad uzņemšanai mūsu valstī? Tieši tā, jo tas tikai laika jautājums, ja šobrīd jau tuvākās valsts, ar ko mēs kontaktējamies, kur mums sadarbības partneri Moldāvijā, citās valstīs jau šos cietušos uzņem un palīdzību sniedz, tad tas tikai laika jautājums, kad arī šie cietušie nonāks Latvijā un mums būs šī palīdzība jāsniedz. Šobrīd ir apmēram kādas aplēses vai kādi scenāri iezīmēt, cik daudz šādi cietušie varētu nonākt mūsu valstī un kā tad notiktu tā cietušo koordināciju nogādāšanas slimnīcām? Tieši to scenāriju skaitlis, ko ir grūti pateikt, jo mēs nezinām arī, kā karš norisināsies, bet visu šo veselības sadaļu koordinē veselības ministrija un arī ārstniecības iestādes, tai skaitā arī Stradiņas slimnīca ir apzinājusi, cik šo palīdzību viņi var sniegt. Un mēs esam apzinājuši, ka tajās specialitātēs, kuras jau šobrīd Stradiņas slimnīca sniedz palīdzību, ka šajās specialitātēs arī mēs attiecīgi šo palīdzību spēsim sniegt un aptuveni 20% no gultām, kas slimnīcā ir, varētu būt novirzītas šai palīdzībai. Kā ar personāla pielāgojamību šādā situācijā, kad šāds pacientu skaits varētu pieplūst slimnīcā? Faktiski slimnīca ir gatava un personāls ir gatavs. Un, paldies Dievam, Covid mazinās un es ceru, arvien vairāk mūsu personāls atgriezīsies ierindā, lai strādātu. Un, faktiski mēs būsim gatavi sniegt palīdzību arī cietušajiem no Ukrainas. Jā, protams, svarīgs jautājums ir par to, cik vispār spējīgi šobrīd Ukrainas veselības aprūpes sistēma ir tikt galā ar to situāciju. Kāda tā ir, ziņās ir daudz satraucošas vēstis, piemēram, par to, ka skābekļa rezervas, medicīniskā skābekļa ir palikušas apmēram dienaktī, par to, ka ieņemta pilsēta, kur glabājas lielākie insulīna krājumi. Arī tas nozīmē, ka tūlīt jau insulīns varētu beigties, un cilvēkiem, protams, kuriem ir diabēts, insulīns ir nepieciešams, lai viņi vispār dzīvotu.
Es domāju, ka tas trākākais, ka lielā mērā viens, ja mediķi vairāk un mazāk spēja palīdzēt, bet ja šī karadarbība tiek vēsta arī pret slimnīcām, mēs dzirdējām ziņos, ka arī viena militārā slimnīca sabombardēta, tas ir viss trākākais, jo tajā brīdī tie, kuriem būtu palīdzība jāsniedz, faktiski paši nonāk ļoti neapskaužamā situācijā. Un nedrīkst aizmirst, protams, ir cilvēki, kuriem ir ļoti smagas hroniskas saslimšanas, cilvēkiem, kuriem ir onkoloģiskas saslimšanas, kuriem ir nepieciešama ķīmijterapija, starošana, visas šīs procedūras, lai uzturētu viņu veselību, lai ārstētu viņus no šīm smagajām slimībām un vai tas vispār šobrīd viņiem ir pieejams? Droši vien, ka diemžēl kara gadījumā tas aiziet otrā plānā un pirmā plānā ir tieši palīdzības sniegšana kareiviem, pareidzības sniegšana tiem civiliedzīvotājiem, kuri ir cietuši no dažādiem ievainojumiem. Mēs šobrīd arī precīzi nezinām, kāda ir situācija Černobiļā. Nu, tiek runāts par to, ka esot pacelts augšup šis te radioaktīvi piesārņotais zemeslānis, kas iespējams varētu arī nozīmēt, ka tiek ir paaugstināts radiācijas līmenis. Kādas sekas veselībai tas var izraisīt? Es domāju, ka nevajag šeit emocijas un lieki cilvēku tracināt un ir ļoti piesardzīgi jāpieiet šai informācijai, kas nāk arī saistībā ar Černobiļas atomelektrostaciju un mūsu dienesti nav ziņojuši par kādiem riskiem vai bīstamību. Es domāju, ka tas patreiz nav tas svarīgākais. Ja izskanējas, ka vairākas slimnīcas apsvērtu iespēju, ja, piemēram, bēgļu gaitās Latvijas virzienā dodas arī mediķi no Ukrainas, tātad Ukrainas pilsoņi, kas ir mediķi, tādā veidā varētu arī sniegt palīdzību, piedāvājot darbu Latvijas slimnīcās. Kā Stradiņš šobrīd skatās uz šādu scenāriju? Nu, manuprāt, pirmkārt, kur tie mediķi ir vajadzīgi visvairāk, ir pat Ukraina. Un droši vien, ka Ukrainā arī šie mediķi paliks, un Ukrainā šie mediķi cīnīsies par savu cilvēku dzīvībām. Un, protams, ka tie atsevišķie gadījumi, ja kāds mediķis nonāks arī Latvijā dažādu iemeslu dēļ, arī mēs būsim priecīgi viņus redzēt savās rindās, jo arī tie Ukraiņi vai Baltkrievu personāls, kas pie mums strādā jau gadu desmitiem, parādījuši, ka viņi ļoti, ļoti labi strādā. Jā, vai lai to īstenot, vai tur nav nepieciešams arī kādas steidzamas izmaiņas likumos veikt? Ir atsevišķas likuma normas, kas pasaka, ka nezinot arī Latvijas skaitā latviešu valodu, mēs nevaram pielīdzināt arī izglītības dokumentu, bet nu, izņēmumu gadījumos, protams, to arī politiķi var lemt savādāk, taču vēlreiz teicu, ka es domāju, ka ir maza ticamība, ka šādi daudzums mediķi pie mums nonāks patreiz, jo viņu visvairāk vajadzīgi patreiz Ukrainai. Jā, nu šobrīd mēs, protams, nezinām, cik daudz medmāsas, cik daudz ārsti, cik daudz slimnieku aprūpētāji ir devušies bēgļu gaitās, bet jaunākie dati liecina, ka kopumā bēgļu skaits nu, jau pārsniedz 600 tūkstošus. Vakar bija ziņas par 660 tūkstošiem cilvēku. Tas visticamāk arī turpinās pieaugt, un gan jau tur arī medicīnas darbinieki būs starp viņiem. Nu, tad droši vien jau, ka arī Saeima var izņēmuma kārtā pielēmt, ka Ukrainas mediķi var zināmā mērā tikt iesaistīti pacientu aprūpē vēl jau vairāk, ja mums būs jāaprūpē vairāk arī no Ukrainas atbraukušie iedzīvotāji ar dažādām traumām. Jā, nu, atgriežoties pie šī fonda un slimnīcas iniciatīvas, tātad slimnīcas mājaslapā var atrast konta numuru, protams, un tālāk atrast iedotais eiro, kas to regulē, lai skatītājiem skaidrs, kā tas tālāk tiek. Mēs esam ļoti priecīgi, ka jau tikai divās dienās, kopš mēs esam šo kontu atvēruši, ir ziedot vairāk kā 15 tūkstoši eiro gan no mediķiem, gan no privātpersonām, gan arī uzņēmumiem, kas to atbalsta. Un katrs eiro, kas tiks ziedots, aizies Ukrainā cietušo atbalstam gan ārstēšanai, gan rehabilitācijai. Un konts ir atrodams slimnīcas mājaslapā www.stradiņa.lv pirmajā lapā. Un arī komisija izlems un atbalsts tiks sniegts konkrēti medikamentu, ierīču vai pacientu citu vajadzīgu ārstēšanai atbalstu.